Re, viss ēters ir te! Latvijā atlaides vēl ar vien neseņem elektroenerģijas tirdzniecības uzņēmuma Enefit klienti, kuri vienlaikus ietilpst kādā elektroenerģijas aizsargāto lietotāju grupā. Uzņēmumā to skaidro ar vilcināšanos projekta ieviešanā no valsts puses. Tikmēr ekonomikas ministrijā norāda, ka pagaidām tikai divi elektroenerģijas tirgotāji administrē šīs atlaides. Tādēļ tiek gatavoti likuma grozījumi, lai tirgotājiem atlaižu administrēšana būtu jāveic obligāti. Turpina Ilja Koziņš. Aizsargātā lietotāja statusu var saņemt trūcīgās, maznodrošinātās ģimenes, kur aprūpē ir bērns ar invaliditāti un citas kategorijas. Un šis status ļauj samazināt rēķinu par elektrību. Pakalpojumu var sniegt jebkurš elektroenerģijas tirgotājs. Realitātē to sniedz tikai divi, TET un Latvenergo. Savukārt trešajam lielākajam tirgotājam Enefit ir problēmas. Nesen kāds sociālā tīkla Twitter lietotājs sūdzējās, ka Enefit nenodrošino saviem klientiem valsts atbalstu. Uzņēmumā saka, ka tas neatbilst īstenībai, jo, piemēram, aktuālo atbalstu, lai sektu energoresursu sadārdzinājumu, Enefit klienti saņem. Problēmas ir tieši ar aizsargāto lietotāju atbalstu. Aizsargāto lietotāju programmas palaišana bija paredzēta pagājušā gada sākumā. Projekts aizkavējās, zinām, iemeslu pēc gandrīz par gadu, līdz ar ko mēs, kā uzņēmums, mēs plānojam savus resursus uz priekšu un bijām rezervējuši šajā laikā ieviest sistēmu. Vienlaikus, tā kā projekta aizkavēšana notika, mēs savu resursu rezervēto pārlikām uz citiem projektiem. Vancāns norāda, ka speciāla atlaižu administrēšanas rīka izstrāde ir sākusies un tuvāko mēnešu laikā arī Enefit klientiem būs iespēja saņemt aizsargātā lietotāja atlaides. Ekonomikas ministrijā par situāciju ir informēti. Iestāde cerēja, ka elektrības tirgotāji brīvprātīgi pieteiksies un palīdzēs, lai atlaides sasniegtu mērķa auditoriju. Taču cerības nepiepildījās. Mēs šobrīd jau grozam noteikumus. Projekta redakcija jau ir sabiedriskajā apspriešanā, kur mēs paredzam, ka elektroenerģijas tirgotājiem, kuriem lietotāju skaits pārsniedz 10 000, tiem šis pienākums ir obligāts. Ja tirgotājs nesniedz, nu kāds no šiem mazajiem, kam ir mazāk par 10 000 lietotājiem, nesniedz aizsargātā lietotāja pakalpojumu, tad lietotājiem ir iespēja bez maksas nomainīt tirgotāju, nu tātad bez līguma laušanas maksas nomainīt tirgotāju un pāriet, nu teiksim, pie kāda, kas sniedz šo pakalpojumu. Ekonomikas ministrijā prognozē, ka izmaiņas varētu stāties spēkā līdz gada beigām, lai šī prasība tiktu piemērota no nākamā gada sākuma. Ilja Koziņš, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.